Rudenī gaidāmajās Saeimas vēlēšanās sevi pieteiks jauns politiskais spēks apvienība Reģionu alianse. Ārkārtas kopsapulcē šodien vienbalsīgi tika atbalstīta apvienības veidošana kopā ar vairākām reģionu partijām. Reģionu aliansei šodien oficiāli pievienojās arī bijušais valsts prezidenta kancelejas vadītājs Mārtiņš Bondars. Turpina Madara Līcīte. Reģionu alianse jau pirmoreiz pieteica 2013. Gada pašvaldību vēlēšanās un ieguva 140 mandātus 29 Latvijas pašvaldībās. Atlaban partijā ir nepilni 500 biedri un vēlams jau apliecināt arī šogad gaidāmajās Eiropas parlamenta un Saeimas vēlēšanās. Ārkārtas kopsapulces uzdevums bija vienoties par reģionālo partiju turpmāku saliedēšanu vienā partijā, lai gaidāmajās vēlēšanās varētu startēt kopā. Tad ir pārliecība, ka iespējamai reģionālo partiju apvienībai ir pietiekams potenciāls, kas dotu iespēju veiksmīgam startam Saeimas vēlēšanās un beidzot panākt, ka valsts varas sāk strādāt iedzīvotāju un uzņēmēju interesēs. Jo ikdienā tiekoties ar cilvēkiem jūtams, ka vēlētāji gaida kādu jaunu politisku spēku, gaida jaunu atbildīgu attieksmi pret Latvijas zemi un tās pilsoņiem. Partija iestājas par nelielas, bet efektīvas izpildvaras veidošanu no nozaru profesionāļiem, bet galvenais tās mērķis ir veicināt novadu attīstību. Šodien izskanēja kritika līdzinējām partijām par novārdā atstātajiem reģioniem. Man personīgi ēlērts kaklā uzliktais kartupils, tenī brīdī, kad aizstāvēja par autobusu biļešu tiesībām Rīgas domē, nevis kaut kā uzmundrināja, bet man personīgi viņš aizskāra. Es sapratu, ka es esmu priekš ēlērts kartupils. Kaut kāds lauķis, kurš kaut kādā ziņā nespēja neko citu, kā būt primitīvs un prasts. Patiesā dzīve esam mēs. Un Latvijai arī patiesībai un taisnībai ir jāienāk arī Saeimā. Mēs netikām uzklausīt, tāpēc mēs nedrīkstam šajā brīdī palikt malā. Partijā vienbalsīgi tika uzņemts bijušais valsts prezidenta kancelejas vadītājs Mārtiņš Bondars. Atsevišķi reģionu alianses biedri iepriekšējo politisko pieredzi guvuši citās partijās – Tautas partijā, Latvijas pirmajā partijā, Jaunajā laikā un vairākās citās. Nu kā sarunās ar jums, kādu priekšmetu varētu izvēlēties, kas raksturo to reģionu apvienības nākotnes piedāvājumu? Un atkal man tā kā nāca pilnmēnes, jo parasti ir tumšs, un viņš tur spīd viens. Un tad es sapratu. Tas ir spīdeklis gara, bet tumša tuneļa galā. Valdošiem politiķiem ir redzams un nogaruma pazīmes. Nogarums politikā tā ir ļoti slikta dzīve vēlētājiem, valstī un mūsu nākotnē. Jo mēs redzam, ka tiem, kam ir spējas, tie laižās šobrīd uz Eiropa parlamentu, kur ir diezgan labs atalgojums un labas iespējas veidot savu personisko karjeru. Reģionālā partija apvienība oficiāli tikšot izveidot jau visu tuvākajā laikā. Apvienības veidošana tika atbalstīta vienbalsīgi. Partija plāno startēt gan Eiropas parlamenta, gan Saeimas vēlēšanās. Alianses biedru vidū jau ir vairāk pilsētu mēri un vēl īpaši tiekot gaidīt arī citu reģionālo partiju pievienošanās, lai kopīgi startētu zem viena karoga. Madara Līcīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.